Sveiciens visiem no Cēsu lidlauka. Šodien mēs taisam reportāžu par stratosfēras zondes Balts 3 startu. Šodien divi ļoti svarīgi eksperimenti. Mēs testēsim kopā ar Latvijas mobilo telefonu pirmo reizi Latvijas, varbūt pat Eiropas vēsturē, vertikāli pavērstu mobilo sakaru tīklu. Pirmo reizi kā zonde tiks laists augšā LTE modems. Un vēl daži eksperimenti, kas mums arī lidos līdzi. Pirmais balons, kurš būs aprīkots ar lidojošu lietu tīkla ierīci. Bet tagad ir Gunārs un Sevel. Jā! Tā šī filmē. Un tā Balts 3 ar raķeti Rusiņš 2 aizlido uz 3, 2, 1. Labs starts izdevies, mums ir dzīvais video nāk, viņš rakstās. Mēs arī saņemam visu telemetriju, redzam dzīvajā atrašanās vietu. Uz borta ir LTE modems, kurš šobrīd arī sūta savas koordinātas cauri internetu. Zonda ir palaista. Lūk arī Didzis ar antēnu uztvēršanas. Nu, Didzi, viss ir uzstādīts? Viss ir uzstādīts. Azimuts ir 314 grādi. 314 grādi, tas ir ļoti svarīgi. Esam lidojuma vidū apmēram. Balons tuvojas tai vietai, kur mēs viņam sūtīsim komandu uz raķetes startu, tāpēc mums ir ļoti svarīgi noregulēt antenas uz pēdējo, tā teikt, brīdi, lai mums viss strādā, visas komandas sūtās turp šurp un dodamies atpakaļ uz busu. Tad redzi kartē, kur Pauls ir arī, ja, tur netālu. Tad kaut kur tur mēs arī laidīsim. Mēs ieraudzījām mūsu zondi ar neapbruņotu aci. Visi reku mūsu komanda tagad sēž un skatās. Es nezinu, vai jūs redzēsiet, bet viņi ir tieši 90. O, super, viņi tiešām, mēs visi viņu redzam, mēs to mēģināsim. Tā. Nes, vai mēs ieraudzīsim, mīļie draugi. Nu jā, ļoti grūti ieraudzīt ar kameriņu, bet viņš tur ir, tas ir neticami. Bet, ja viņi var redzēt no 20 km augstumā, tas nozīmē, ka viņš ir milzīgi izplēties. Pēc īsa brīža mēs esam gatavi laist raķeti. Kā tev tur izskatās? Es laišu, mēs viņu reāli redzēsim gaisā ar aci, jā? Ok. Tagad jūs te šitā. Bišķiņ kaut kādā radio. Man nenāk jauns paketes, varbūt, ka tad tagad... Krīt kaut kā ārprātīgi, jo es redzu antēnu kadrā. Tagad krīt, bet... Jā, mīnus 50 metru sekundē, mīnus 70 metru sekundē. Nu, var zvanīt Didzim, lai iet ķert, tā teikt. Viņš nāk lejā kaut kur tur pie tevs. Nu, mēs skatāmies, mēs jau to redzējām. Jā, kāpēc neizgāja kaut komanda bija? Komanda aizgāja, nav zināms, kas nenostrādāja. Jo viģiks kaut kāds tur ļukains nāk, bet tur neko saprast nevar. Tā, mīļie draugi. Nu, kaut kur atkal nekurienes video un, ziniet, ko mēs atradām? Redzat? Tur tālumā ir zonde. Bet zonde, tas ir sveiki un veseli. Tā, kas notiek? Aha. Skaidrs, tā kā zonde ir pie vietas. Tev ir jāizslēdz kameras. Sveiki, kur divi GoPro viens uz otru paskatās. Čau, čau. Platformas apakšējā pusi galīgi ir sadragāta. Tā, un te ir šņora, kas turēja balonu. Apsīsimies, cik viņa tālu aizies tā virve. Ko mēs virves galā redzēsim. Nu, lūk arī balonu paliekas. Lūk arī balons čaļi atradās. Balons pārsprādes pats izskatās, nevis atšauts. Tā kā būs mums daudz ko analizēt. Balons ir veiksmīgi atrasts un nolaidies. Viss ir
gandrīz labi. Mēs mēģinājām šoreiz pārbaudīt, vai mums strādā internets, vai strādā LTE sakari, vai mums strādā uplink, downlink. Viss nebija tik labi, kā vēlējamies. Mums neizdevās raķetes palaišanas tests. Tagad pētīsim, kas ir noticis. Bija bišķiņ ieķēries, jā, laižam tagad. Nav grūti.